ir visu atklāsmju atklāsme, mērķu gala mērķis. Tas, par ko pravieši vecā derībā tikai sapņoja, nojauta un runāja, un ko mēs piedzīvojam, caur Kristu mēs iegūstam vareno Dievu par savu tēvu. Tēvs. Jēzus tika tēva atraidīts mūsu grēka dēļ uz laiku, lai mēs uz mūžiem būtu tēva pieņemti. Un tur ir dziedināšana mūsu zemajām pašapziņām, mūsu pašvērtībām, mūsu nedrošībām un nevarēšanām. Tēva klātbūtnē visa visuma radītājs ir mans tēvs. Mēs taču esam piedzīvojuši, ka atrodamies situācijās, kad nevaram, nezinām, ir briesmas šņāts visapkārt. Un pēkšņi Dieva gars tev liecina. Varenais Dievs, kas visu kontrolē, kam ir visa vara debesīs un virs zemes, tavs tēvs, tu esi viņa bērns, viņa mīlulis, viņa svētais, viņa bērniņš ar Jēzus Kristu. Un tu vari iedomāties tādu skatu, varbūt tu pats esi piedzīvojis, varbūt redzējis. Mazulis. Nu, 2, 3, 4 gadi. Apkārt vētra, viļņi, bīstam situācija, kliedzieni, tur slīkst, brūk. Un tēvs nes, mazamīgi pa laikam, zods atsitās pret plecu. Viņš abām rokām apķēries ap tēvu. Un viņam ir tik labi, un viņš jūtas tik droši. Sava tēta rokās, viņam pat prātā neienāk šaubīties un baiļoties, ka tēts viņu nometīs vai netiks ar to situāciju galā. Tieši tāpat mēs jūtamies, mums ir jājūtas, un tā ir mūsu bezgalīgā privilēģija, ka varenais Dievs nav Dievs, kurš mūs grib sodīt, viņš savu Jēzu Kristu kļuvis par mūsu tēvu.